Par manu kandidēšanu Eiropas Savienības parlamentā, tas, ko es gribētu teikt, ka es esmu par to, ka amatpersonām augstos pamatos ir jārotē, ir laiku pa laikam jāmaina savas darba vietas, nedrīkst iesēdēties, nedrīkst apaugt ar rutīnu. Un tas ir lielā mērā pašam jāsajūt, kurš ir tas brīdis, kad ir kaut kas jāpamaina, lai tavā profesionālajā darbībā būtu joprojām vērojama dinamika, deksme un kaut kāda motivācija atvērt jaunas apgabalus. Es godīgi sakot, biju diezgan pārsteigta par to, ka daudz parādījās cilvēki, kas nav politikā. Grūti jau man izvērtēt ir katra tā cilvēka motivācija un iespējamo pienesumu. Acīm redzot, tur jau ir tā atslēga, ka man ir grūti to vērtējumu dot, jo es neesmu šos cilvēkus redzējusi nacionālajā politikā. Tas, ko gribu teikt, ka visi cilvēki, kas kandidē, nešaubīgi ir zinoši un prasmīgi, un atliek tikai cerēt, ka viņi nevilsies politikas procesos, jo, teiksim, tie, kas ir jau kādus gadus politiķi, tomēr saprot, kas ir tā politiskā vide. Nelūkojas uz to teorētiski, bet ir apauguši ar zināmu pieredzi.